Sekmējot komercdarbības aktivitāšu attīstību novadā, Madonā kopš 2014. Gada jaunajiem uzņēmējiem dot iespēju saņemt finansiālu atbalstu inovatīvu un dzīvotspējīgu biznesa ideju realizēšanai. Viens no tiem pašvaldības rīkotais konkurss Madona var labāk izsludināts arī šogad, taču diezgan būtiski mainījušies tā nosacījumi. Viens no tiem šogad uz maksimālo atbalstu 4000 eiro apmērā var pretendēt jaundibinātie uzņēmumi, kas nav vecāki par 12 mēnešiem, līdzinējos sešu vietā. Šogad vairs pieteikumu nevar iesniegt katru mēnesi, bet izvērtēšana būs tikai 5 reizes gadā, tātad sākot ar februāri katru otro mēnesi. Un līdz ar to domājams, ka pieteikumu skaits katrā šajā izvērtēšanas reizē būs lielāks kā iepriekšējos gados, un ceram, ka arī kvalitatīvāks, jo būs ilgāks laika posms, lai sagatavotu. Konkursa ietvaros tiek piešķirts finansējums uzņēmumu un fizisko personu projektiem, kas paredz jaunu darba vietu radīšanu, jaunu produktu vai pakalpojumu veidošanu, kā arī komercdarbībai ar tiešām eksporta pazīmēm. Tīri pagājušo gadu, ko atbalstījām, tiek vērstas uz eksportu. Gribētos uzsvērt puišus, kas ir uzsākuši kokamāju būvniecību eksportam uz Skandināviju, tāpat arī tēju ražošanu un iepakošanu eksportam uz Āzijas valstīm. Un mums ir prieks par visiem jaunajiem, kam ir ambiciozi mērķi un kas nepaliek tikai Latvijas tirgu. Kopumā 5 gadu laikā no 157 iesniegtajiem projektiem atbalstītas 97 biznesa idejas. Būtiski, ka 53 no tiem ir jaundibinātie uzņēmumi. Tostarp ātrās ēdināšanas uzņēmums Kebabosta, ko droši var ierindot pie veiksmīgākajiem stāstiem, kura pirmsākumi meklējumi tieši iespējā saņemt pašvaldības atbalstu. Principā tas bija noteicošais mūsu uzņēmuma izveide. Bija apstiprinājumi šajā konkursā, jo pretējā gadījumā mums pirmais tās naudas nebija sākumā. Un noteikti bez šī tad mēs to nevarētu izdarīt, un tāpēc tas ir ļoti būtisks. Taču, kā uzsver Mārcis, šī ir tikai viena no iespējām, kas veido Madonas nodu uzņēmēja darbības vidi pieejamu un atbalstošu. Sākam mēs Madonu var labāk, bet te ir arī inkubators, kas atbalsta jaunos uzņēmējus. Un manuprāt, šī ir viena no pilsētām, kura tieši visvairāk iespēja jauniem uzņēmumiem. Un to arī var redzēt apkārt, ka ļoti daudz jaunu uzņēmumu parādās, un pilsēta varētu teikt, ka plauksta. Jāpiebilst, ka šogad Madonas nodā tiek īstenoti 3 grantu konkursi. Biznesa ideja konkursa Madona var labāk ar kopējo finansējumu 55 000 eiro, uzņēmēja sadarbības projektu konkurs un grantu konkurs sertifikācijas un standarta ieviešana uzņēmumā.